Neviena valsts visā Eiropas Savienībā procentuāli no valsts budžeta neiegūda tik daudz naudas izglītībā, kā to dara Latvija. Taču finansējums nedod vajadzīgo efektu reformu bremzēšanās dēļ. Izglītības ministrs Kārlis Šadurskis atzīst to pašu, ko jau sen viņa kolēģi Igaunijā. Skolas no pašvaldību rokām savā pārziņā jāpārņem valstī. Tad tās varēs reformēt un augšot izglītības kvalitāti. Par to vairāk mūsu izglītībai veltītajā rubrikā jau tūlīt kolēģi. Odita Krenberga. Labvakar visiem! Latvijā kopumā būtu jāslēdz vai jāreorganizē vairāk nekā 100 vidusskolas un vairāk nekā 200 pamatskolas. Šie pagaidām gan ir tikai neoficiāli, taču uzticami avotu apstiprināti dati. Iemesli, kāpēc tas ir jādara, ir vairāki. Ne tikai visas sabiedrības kopējam labumam, lai celtu izglītības kvalitāti un līdz ar to arī visu Latvijas valsti, bet tas nepieciešams bērnu dēļ, lai dotu tiem vienlīdzīgas iespējas saņemt labu izglītību, neatkarīgi no tā, cik labvēlīga vai nelabvēlīga ir šī bērna ģimene. Un pat labam tas īsti nenotiek. Šeit jūs varat redzēt, cik ļoti milzīgas ir atšķirības starp izcilām un ļoti sliktām skolām. Šajā konkrētajā piemērā skolēnu sasniegumi pamatskolās. Sliktākās ir šīs te zem svītras ar sarkanu iezīmētās pārsvarā lauku skolas. Starptautiski ilgus gadus krāti pētījumu dati un pieredze rāda, ja bērns nonāk šeit mazā skoliņā, mācībās neveidojas konkurence, bērni netiecas uz panākumiem un rezultātā bieži vien neiegūst labu izglītību. Ko ar šādām skolām dara Igaunijā? Lūdzu video. Pašvaldībām tika pateikts, ja jūs gribat uzturēt savu mazo skoliņu, kur ir neefektīva un ir 10 bērni, uzturiet, bet mēs jums naudu nedosim. Ja jūs esat mieru apvienot un uztaisīt efektīvu skolu, jūs dabūsiet Eiropas sociāla fonda naudu un jūs varat uzcelt jaunu skolu, vai jūs varat veco pilnībā, nu, tas ir atkarīgs, kāda jums tā skola ir, vēsturisku māju jūs pilnībā atrast, jau ir restaurējiet, bet ja jums ir, teiksim, nu, padomu laikos celta tāda māja, kur vējš pūš cauri, tad labāk celiet jaunu un efektīvu. Un Igaunijā tā arī notiek, bet Latvijā, kā uzzinājām izglītības ministrijā, nauda bieži vien faktiski ir izniekota, vienkārši bez reformām sadalot to starp pašvaldībām. Kāpēc tā notiek? Vispirms jautājām svarīgākajai par izglītību politiski atbildīgajai amatpersonai izglītības ministram Kārlim Šadurskim un lūk viņa secinātais. Nu, mēs parasti pieprasām, lai mums būtu visi priekšnoteikumi, lai mums būtu izglītības kvalitāte un tas virziens tā kā Igaunijā. Bet tas ir vienīgais, ko mūsu sabiedrība pieprasa, jo tiklīdz kā mēs ķeramies pie konkrētām reformām, tā ir tūkstoši iemeslu, kāpēc nedarīt to vai nedarīt vēl kaut ko. Es teikšu ļoti vienkārši, pietrūkst politiskās gribas novest lēmumus līdz galam. Mūsu ministrijas pusē ir skaidri piedāvājumi, ko mēs varētu izteikt pašvaldībām. Bet, nu, jūs jau redzat, kādā veidā mums gāja sarunas par pedagogu atalgojumu modeli, kuras gāja ļoti grūti, un pašvaldību savienība panāca ļoti daudzus pārejas periodus un rezervācijas, lai šī reforma vienkārši neietu tik ātri, kā mēs to esam iecerējuši. Es atkal atgriežos pie tā, ka šis ir tas dalītais atbildības un dalītais finansējuma jautājums, kas neļauj mums pieņemt racionālus lēmumus. Nosauciet lūdzu konkrētus cilvēkus, pie kuru lēmumiem apstājās šis viss. Nu, ļoti grūts jautājums. Bet jūs pazīstat taču visus tos cilvēkus, vai ne? Nu, tā varētu teikt lielā mērā. Kāpēc nevar viņus nosaukt, lai visi zina? Un tad man ir jāpasēž un jāsastāda saraksts, ko iesniegt labi. Latvijas televīzijai. Nē, droši vien, ka neatsūtīšu, jo katrā jautājumā ir citi, teiksim, nu, citi personāži, ar kuriem nav iespējams panākt vienošanos. Kas varētu būt tie vārdos grūti nosaucamie, ar kuriem nav iespējams panākt vienošanos, un ko darīt tālāk par to, turpināsim mūsu izglītības tēmai veltītajā sērijā nākamnedēļ.